Aizvadītajā nedēļā Dailes teātrī Ogres tautas teātris ar Oskara Vaildu lugu, cik svarīgi būt nopietnam, otro gadu pēc kārtas plūca uzvaras laurus Latvijas amatieru teātri iesudējums skates gada izrāde 2016 finālā. Nu, man jāsaka, jā, tas bija stipri vien negaidīti, jo īstenībā mēs šogad gājam uz skati nevis ar nolūku, kad mēs tur būsim paši labākie, bet nu, vienkārši mēs nopietni tam gatavojāmies un gribējām vienkārši parādīt, ko mēs esam tagad izdarījuši. Un pašiem mums likās ļoti, ļoti interesanti, kā to novērtēs. Režisors atklāja, ka viņuprāt amatieru teātra galvenais trumpis ir atbildīgi un centīgi aktieri, kas teātrim atdod visu savu laiku, enerģiju un katru lomu nospēlē sevi pilnībā ziedojot konkrētajai lomai. Ja to varētu parādīt vai būtu laiks izstāstīt, kā viņi tur darbojās pirms šīs izrādes, kas tā bija par atbildības sajūtu, kas tā bija par nu, tādu nu, maksimālu koncentrēšanos uz to, kas ir jādara. Nevienu brīdi neviens tur neslaisties apkārt. Mēs tur ļoti ilgi pavadījām tie Dailes teātri līdz savas izrādes sākumam. Ja? Visu laiku viņi kaut ko mēģināja vēl paši ārpus tā, ko es paspēju ar viņiem mēģināt. Visu laiku viņi gatavojas, visu laiku viņi, nu tā kā es tādu, nu, tādu aizrautības nebija redzējis. Ja? Un viņi arī tad visi rezultējās tajā izrādē. Un man liekas, ka arī nu, tie, kas bija pirms tam mūsu skatījušies reģionā un tā tālāk, ka viņi, protams, atzina, nu, izrādi tik atzīti un izvirzīti uz finālu, tas viss ir ļoti jauki un skaisti, bet to, ka viņi tā izskanēs, man liekas, ka arī viņi to negaidīja. Un, zinām, mērā arī man tas bija pārsteigums. Ogres tautas teātris šogad var lepoties ne tikai ar gada izrādes titulu. Režisors Kaijeks ieguva gada režisora titulu un divi galvenās lomas atveidotāji saņēma diplomas par spilgtu aktieru darbu. Bet šajā gadījumā abi aktieri, kas dabūja Ernests Greizes un Kundis Kolbergs, kas dabūja šos diplomas jau un atkārtot dabūja gan reģionā, gan arī tagad finālā. Vēl stiprāku diplomu. Tātad īstenībā pati izrāda būtībā balstās uz viņiem. Ja? Viņi ir šis centrs, viņu attiecības, viņu dialogu, kur ir ļoti gari, ļoti sarežģīti. Viņi vai nu tur šo uzmanību, vai viņi ietarpojas uz skatītāju, vai arī tādā gadījumā nu, tā izrāda nekas arī nebūtu. Ja? Viņi uz saviem pleciem lielā mērā iznes, jo pārējie visi ir brīnišķīgas krāsas, ja? Bet nu, viņi ir tas centrs, kas to iznes, un viņi to darīja lieliski patiešām, un man ir prieks un lepnums par viņiem. Ogres tautas teātra aktieris Guntis Kolbergs atzīst, ka diploma saņemšana bija pārsteigums, un ieguldītais darbs ļāva šo saņemto atzinību novērtēt vēl vairāk. Darbs bija pamatīgs ielikts. Nu, arī Ānis strādājot nevar haltūrēt. Tiek apstrādāts katrs teikums, izdomāta katra kustība, ir jāiejūtās tā laika, tā cilvēka ādā, lai saprastu vispār kaut ko, kas notiek. Ir katrā lomā ir diezgan grūti ierasties. Nu, tas nav tik vienkārši, kā varbūt izstāst no malas. Bet tas ir tas foršums. Kaijeks skaidro, ka Kolbergs savu aktieru spēli jau ilgākā laikā ir izkops, bet ļoti strauju izaugsmi un spožus panākumus parādīs Ernests Greizes, par ko režisoram ir īpašs prieks. No acīm redzot, tas bija novērtējums visam tam lielajam darbam, ko mēs esam ieguldījuši un izdarījuši līdz izrādē, lai mēs nonāktu Dailes teātrī. Un, tie bija darba rezultāti. Nu, es nekādīgi savādāk es to nevaru nosaukt. Par skaistām acīm droši vien neviens nedod diplomas. Režisārs Kaijeks atklāja, ka Ogres tautas teātris ir viens no tiem kolektīviem, kuri nemitīgi meklē arvien interesantāku dramaturģiju un cenšas teātru uztvert vairāk kā mākslu, nevis tikai spēlēšanas un kopā būšanas prieku. Tieši šāda vīzija mūsu tautas teātrija otro gadu pēc kārtas aizved līdz gada izrādes titulam. Sižetu veidoja Krista Dzidzeviča, Kristaps Zravinieks, Ogres apriņķa ziņas.